Par peldēt prasmu stiprināšanu un apgūšanu jāsāk domāt jau septembrī, nevis tad, kad laiks kļūs silts. Tā saka biedrības peldēt droši vadītāja Zane Gemze. Latvijā ik gadu noslīgst ap 130 cilvēku, un tas valsts ierindo pirmajā vietā Eiropā pēc noslīgušo skaitu uz 100 000 iedzīvotājiem. Lai to mainītu, peldēšanas prasmes un drošības ūdens jāmāc jau no bērnības. Kā atbalsts nepietiekamajam stundu skaitam skolās, vairākās vietās Latvijā ir interešu izglītības pulciņi, kuros apgūt peldēt prasmes. Tāda ir arī Kuldīgā, un par to Ieva Benfelde no Skrundas televīzijas. Labi, elpošana ir pati galvenā lieta, ielikt seju ūdenī. Ja ezerā laivā izkrīta, viss zem ūdens ir. Kuldīgas peldbaseinā ir peldēšanas nodarbība. Tie atnākuši bērni, kas šim interešu izglītības pulciņam pieteikušies Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centrā. Dalībnieku vecums ir no 6 līdz pat 14 gadiem. Nodarbības sākumā iesildīšanās spēja aizturēt elpu zem ūdens un pareizi elpot. Pārbaudu savu plaušu dzīvību tilpumu. Nu, ja, piemēram, jāiet palīdzēt glābt, un viņam padziļš ir jāiztur elpu diezgan ilgi, kamēr to aptier, varbūt viņi izvēlas, ka tur visu laiku zem ūdens ir. Tas ir ļoti svarīgi. Nu, pie glābšanas darbiem, piemēram, arī. Es ceru, ka viņam tur dzīvē tas nebūs jādara. Jāgatavojas karam, tad būs miers. Tās teicēns, tā ir ūdenība. Skolotāji trenē arī izturību uz ūdens. Mērķis – ar laiku spēt nopeldēt 200 metru 50 no tiem uz muguras un pēc tā spēt izkāpt no ūdens tilpas neaizelsies. Neļauties panikai kritiskos brīžos, ja pēkšņi gadās iekrist ūdenī. Tie, kuriem ir jau labāk peldēt prasmes, soli pa solim mācās arī, kā palīdzēt tiem, kas paši vairs ar saviem spēkiem no ūdens ārā netiek. Pēc uzdevuma izpildes kopā ar skolotāju tiek arī izrunāts, kas izdevās, kas ne. Es šeit tieši nāku 2 gadus, bet tā es vispār sāku jau peldēt no 4 gadiem. Es iemācījusies peldēt kraulā, kārtīgi uz muguras peldēt, ielikt tā kā ņurciņā. Es no sākuma nemācēju peldēt, un tad es tieši šitā arī iemācījos. Tas ir tas, kas jāievēro, ka tu esi uz ūdens? Drošība un mācēšu peldēt. Ja tu nemācēsi peldēt, nu, tad aizies leju paupīt. Latvijā peldēt apmācības skolās notiek sporta stundās, lielākoties tā iekļauta mācību saturā otrajām klasēm. Pēc izvēles skolēni šīs prasmes var apgūt arī interešu izglītības un profesionālas ievirzes izglītības programmās. Tas ir par maz, saka biedrības peldēt droši dibinātāja Zane Gemze. Veicot pētījumus kopā ar Latvijas Peldēšanas federāciju un Sabiedrības integrācijas fondu, atklājies, ka tādas peldēt prasmes, lai izglābtu savu dzīvību, ir viena aptuveni 10% Latvijas iedzīvotāji. Tās kādrā realitāte ir tāda, mēs arī redzam statistikas datos, ka tāds vidējs svērtais latvietis nepeld, viņš arī nespētu izglābt otru, un tāpēc nereti viens līkuši vietā ir divi. Lai situāciju uzlabotu, biedrība sadarbībā ar Valsts izglītības saturu centru rīko kursus pedagogiem, vasaras nometnes, dažādu sabiedrības izglītojušus pasākumus, uzsākt sarunas arī par glābēju uz ūdens apmācīšanu. Uzsit sev uz pleciem. Par šodien patīk vispār? Jā! Ieva Benefelde, Lants Peršvits, Skrundas televīzija.